picas brālēns mums visiem. Es picas brālēnu cepu ar tomātiem desu un sieru. Man nerodot labo ķepu un pieprasa desu neceptu. Nu, protams, pavisam slepu. Es dažas ripiņas iedošu, bet skaitīšu cepšanas repu par picas brālēna cepšanu, par pirātu Džoniju Depu un to, kā viņš saaugstējās un dabūja smagu klepu, jo atklātā jūrā ēda augstu neceptu desu, viens pats ne ar visiem, bet slepu. Atzīmes uz stenderes. Mamma mani mēra pie stenderes. Citi arī mērās turpat, kur es. Mamma un vecmamma, vectēvs un tētis vienmēr manas, ne savas atzīmes pēta. Kāpēc? Vectēvs saka, mēs taču neaugam, draugs, bet tavas atzīmes tās gan vēl aug. Kurpju tīrīšana. Vectēvam kurpes spīd un laistās, ļoti stilīgi un skaisti. Arī citiem viņš kurpes spodrina un tīra. Un vecmammai pasniedz, tās tev no vīra. Un mammai pasniedz, tās tev no papa. Un tētim pasniedz, tās tev no radinieka. Tikai man ne tīra, ne pasniedz, ne nieka. Savas krosītes tīru es pats. Kurā klasē es mācos? Vecmamma ir privāta skolotāja. Pie viņas skolēni nāk uz mājām. Man nav atļauts ieiet un staigāt vidusistabā stundu laikā. Taču, ja kaut ko jau klusi tur daru, es arī stundā palikt varu. Ar atnākušo tad es mācos visu, kādēļ viņš pie vecmammas nācis. Es skaitļu saskaitu, atņemu, dalu un sareizinu. Bet kurā klasē tagad esmu, no vecmammas jāuzzina. Derības. Robis saderēja ar katru puiku un uz derībām apēda mušu. Mēs viņam devām pa centam, jo bijām zaudējuši. Robis saderēja ar katru puiku un uz derībām pārplēsa pušu savu dzelteno krekliņu ar uzzīmēto lielacaino mušu. Arī par šīm derībām mēs viņam devām pa centam, jo bijām zaudējuši. Vakarā stāstīju mammai visu dienā notikušu. Arī par Robi un dzīvo un krekliņa mušu. Iedomājies mammītes čukstēju, Robi jau pieaugušu, centu pie centa sakrājušu. Robis ātri kļūs bagāts, jo viņam tāda derību dūša. Iedomājies mīļu mamma čukstēja, sevi jau pieaugušu un no derībām jau agri bagātu palikušu un visai pasaulē ar savām derībām apnikuši. To tu gribētu? Oi, nē, mammīt, nevajag man tos centus, negribu būt par nūģi ar derībām visai pasaulē apnikušu. Es varu tāpat bez derībām apēst to mušu. Mana pirmā zivs. Tētis mani paņēma makšķerēt. Mēs bijām tikai divi. Un man viņš parādīja, un es noķēru pirmo zivi. Diezgan lielu noķēru zivi. Tētis smējās un teica, nu jā, drusku lielāka nekā lielākā metāla nauda. To zivi sauc rauda. Tev gan ir jauda. Vecmammas tēju plaukts. Vecmammas tēju plauktā, kādu zālīšu tik tur nav. Tur nav aplausu plaudenes, draudenes, jaudenes, gaudenes, glaudenes, naudenes, ņaudenes, skaudenes, spļaudenes, spraudenes, šaudenes un šķaudenes tur nav. Taču tur var atrast kaltētu raudeni, un tā nav asaru zaudene vai otrādi žaudene, bet labdūša stējiņa, vēdarprieka baudene un picas zāle. O, re, gan, o! Lietus. Vecmammai acis slapjā vietā. Vecmamma reizēm raud aiz prieka. Asaras tek un tek. Vecmamma reizēm raud aiz bēdām, asaras tek un tek. Tagad līst lietus. Tagad nelīst. Tagad līst lietus, pa logu tek un tek.
Vai lietus līst aiz prieka vai bēdām? Es sākumu neredzēju. Mēs ēdām. Par indīgiem zirnekļiem. Jaunajā puķpodā pat neskatīšos, jo tad es nenobīšos no indīgiem zirnekļiem. Mamma ap puķupodu apgājusi apgalvo, ka nav tajā manījusi indīgus zirnekļus. Vectēvs izlasījis par puķupoda stādiem, mums stāsta, ka uz stādiem nekad nav indīgu zirnekļu. Tētis, kurš nopirka puķupodu, pārliecināts, ka veikals dabūtu sodu, ja pārdotu indīgus zirnekļus. Tikai vecmamma neko nav pateikusi, bet podu no vidus istabas aiznesusi, lai es vairs nejauktu galvu ar indīgiem zirnekļiem. Kreisā kāja. Katru rītu es kāpju no gultas ar kreiso kāju. Ko īsti tas nozīmē, es nezināju. Līdz vienu dienu, kad man nekas nepatika, vecmamma noprasīja, ko rūksti un cepies un vāries pa māju, vai izkāpi šorīt no gultas ar kreiso kāju. Kas ir vectēvs? Vectēvs pirms pensijas bija kuģa mehāniķis. Vectēvs prāto, ka turpat uz kuģa viņš kļuva reimatiķis. Tagad mūsu dzīvoklī viņš ir galvenais elektriķis. Turklāt ir pārliecināts, ka arī vienīgais romantiķis. Tāpēc vectēvs saka, es sajūtu sāļu vēju un jūru, kur vien eju, un sūtu vecmammai katru rītu izziņu ar dzēju. Ir man tāds niķis. Uj, paigi ilgi laikam. Drīkst vēl? Skaitļa dienas datumi. Es zinu, kāds šodien datums, kad saule lec un kad satumst. Es protu skaitļus un dienas, es uzmanu kalendāru. Ne skaitļa, ne dienas, ne datumi. Man nezūd un nepaliek pāri. Lūk vakar, vecmamma gribēja iet uz kīno. Ieskatījās avīzē un teica, cik labi, ka varu paspēt. Jau esmu ielas drēbēs, jau kurpes aizšņorēt liecos. Cik labi, ka ceturtdien 3. Jūlijā šo filmu rāda 5. Taču vakar nebija 3., bet gan 2. Jūlijs. Tāpēc, ka 3. Ir šodien, kā rakstīts kalendārā, piekdiena 3. Jūlijs. Šodien 5. Pie kino būs ļaužu pūlītis. Vakar vecmamma būtu viena pati, tikai nebūtu filmas, ko skatīties. Zīmītes. Mamma mums katram no rīta atstāja zīmīti līmīti pie ledusskapja. Man ir smaidīgā zīmīte ģīmīte ar buču vienmēr citā vietā. Tētim ir vingrā zīmīte mīmīte, mamma, kas māca aerobiku. Vecmammai ir īsā zīmīte rīmīte par vakariņām. Vectēvam ir mundrā zīmīte štīmīte. Viņš saka, ka bez tās ar savām nabaga kājām viņš nemaz nepeldētu ārā no mājām. Un pēdējais – slepenais aģents. Es esmu slepenais aģents 006. To nezina neviens mūsējais. Kur nu vēl sveši? Es rakstu ar īpašu tinti, ar tievu sveci. Man zināmi neredzamo rakstu paņēmieni, gan jauni, gan veci. Es ilgi gatavoju slēptuvi, kas aģentam vajadzīga. Kur slēptuvi? Atklāšu tikai vienu – Rīgā. Es esmu tik slepens, tik ļoti slepens, ļoti, ka nezinu, kas man jāuzvar, bet uzvarēt varu un protu. Par nākamo slepeno aģentu 007 rāda filmas. Un tā, es esmu tik slepens, ka par mani pat nerunā.